Labdien, mani sauc Viktors Baraviks. YouTube'ā mācītājs Viktors. Esmu Rīgas Centra Kristus draugs mācītājs. Draugs mājaslapas adrese ir www.rckd.lv. Lūdzu uzšķir Jēkaba vēstules 5. nodaļu. Turpināsim savu ceļojumu caur Jēkaba vēstuli. Šodien izmantosim šos darbus, vai arī daļu no tiem. Jēkaba vēstules 5. nodaļas 13. pantā ir rakstīts: ja kāds starp jums ir cietējis, lai viņš lūdz Dievu, ja kādam ir priecīgs prāts, lai viņš dzied slavas dziesmas. Vai tu esi cietējis, vai kādam ir nepatikšanas? Lietvārda forma no 13. panta darbības vārda cieš grieķu tekstā 10. pantā ir attiecināts uz praviešiem. Mums jārēķinās, ka pasaule neizturēsies labi pret Dieva cilvēkiem. Ko darīt? Nopūsties? Skaties 9. pantu. Sūdzēties? Zvērēt? Skaties 12. pantu. Kritizēt svētos, kuriem ir vieglāk? Vainot Dievu? Jēkabs, svētā gara iedvesmots, saka: lūdz Dievu. Dievs spēj atvieglināt cilvēku. Dievs arī spēj dot spēku izturēt grūtības. Bet ja tev ir labs garastāvoklis, dzied slavas dziesmas. Agrīnā draudze dziedāja, turklāt bez mūzikas instrumentiem. Vārda akapela, kas nozīmē bez mūzikas instrumentiem, saknes nozīme ir kapelas stilā. Tas ir tā kā dievkalpojumā. Par pagānu pasauli Barklija komentārs norāda: bet pagānu pasaule bija skumja, nogurusi un bailēs. Kristiešiem bija un ir pamatots prieks. Apostoļu darbu grāmatas 16. nodaļā no 22. līdz 25. pantam ir rakstīts: ļaužu pulks sacēlās pret tiem, un pilsētas pārvaldnieki tiem noplēsa dēbes un pavēlēja tos šaustīt rīkstēm. Pēc daudz sitieniem viņi tos iemeta cietumā un pavēlēja cietuma sargam to stingri apsargāt. Šis dabūjis tādu pavēli, tos iemeta cietuma dziļākajā vietā un viņu kājas ielika siekstā. Ap pusnakti Pāvils un Sīla, lūgdami Dievu, dziedāja slavas dziesmas, un ieslodzītie viņos klausījās. Jēkaba vēstules 5. nodaļas 14. pantā ir rakstīts: ja kāds starp jums ir nevesels, lai viņš ataicina draudzes vecējus, un tie, lai lūdz Dievu par viņu, to svaidīdami ar eļļu tā kunga vārdā. Vai Jēkabs saka, lai meklē kristieti ar dziedināšanas dāvanu? Slimības gadījumos arī ir vajadzīgas lūgšanas. Jāataicina draudzes vecāji un tie, lai lūdz Dievu par slimo. Šajos tekstos ir redzams, ka Dieva kārtībā vecāja, tas ir presbitera, bīskapa, tas ir sarga, un gana amats ir viens un tas pats draudzē. Jaunā derība apraksta, kādām īpašībām jābūt draudzes vecajiem. Vai tas nav tādēļ, ka Dievs vēlas, lai katru draudzi, kas pieder viņam, vada vecajie, arī mūsdienās? Jaunajā derībā ir redzams, ka draudzi vienmēr vada nevis viens vecais, bet vairāki. Attiecībā uz darbības lauku vecāji, tas ir bīskapi, ir tikai vienas draudzes gani. Arhibīskapi un pāvesti ir sveši Bībelē.
Es aicinu iepazīt to, ko Dieva vārds saka par baznīcas organizāciju. Skaties, lūdzu, Bībeles kursu Lai top gaisma 10. stundu pievēršanās jaunās derības draudzei, draudzes mājaslapā. Un video Jēzus Kristus baznīcas organizācija YouTube kanālā Mācītājs Viktors. Jēkaba vēstules 5. nodaļas 14. pantā ir rakstīts, ja kāds starp jums ir nevesels, lai viņš attaicina draudzes vecējus, un tie, lai lūdz Dievu par viņu, to svaidīdami ar eļļu tā kunga vārdā. Darbības vārds ir lūdz, divdabis ir svaidīdami. Galvenais ir lūgšana, tekstā uzsvērts lūgšana. Jēkabs neizmanto parasto vārdu grieķu valodā, lai teiktu svaidīdami, bet gan citu vārdu, kas nozīmē smērēt. Šķiet ir runa par medicīnu. Olīveļļa tika plaši izmantota kā medicīna toreiz. Ķēniņš Herods, viņa pēdējās slimības laikā, iegāja eļļas vannā, cerībā, ka izvesaļosies. Šķiet, Jēkabs nosaka lūgšanas un medicīnu. Jēkaba vēstules 5. nodaļas 15. pantā ir rakstīts, un ticīga lūgšana izglābs slimo, un tas kungs viņu uzcels, un ja viņš grēkus būtu darījis, viņam tiks piedots. Ticīga lūgšana, burtiski ticības lūgšana. Ticības lūgšana izglābs slimo. Ticības lūgšana būtu saskaņā ar Dieva prātu. Ja tas ir Dieva prāts, tad Dievs dziedinās cilvēku. Un ja viņš grēkus būtu darījis, viņam tiks piedots. Barklī komentārs norāda, jūdi vienmēr bija pilnīgi pārliecināti par to, ka slimības un ciešanu pamatā ir grēks. Nav nāves tur, kur nav vainas, teica rabīni, un nav ciešanu tur, kur nav grēka. Un tāpēc rabīni uzskatīja, ka pirms cilvēks var tikt dziedināts, Dievam tam ir jāpiedod viņa grēki. Taču Bībele māca, ka slimības un ciešanas nav vienmēr tiešā veidā grēka rezultāts. Taču nevar izslēgt, ka slimība, nelaime ir Dieva pārmācība cilvēkam. Kā lai zina? Vai tu dzīvo grēkā? Dāvids saka 32. psalmā, 3. un 4. pantā, kamēr es klusēju, mani kauli panīka, un man bija jāvaida cauru dienu, jo tava roka smagi gūlās uz mani dienām un naktīm, mans spēks izkalta kā zeme vasaras bullā. Salamana pamācības grāmatas 28. nodaļas 13. pantā ir rakstīts, kas noliedz savu ļauno darbu, tam tas neizdodas, bet kas tajā atzīstas un turpmāk tā vairs nedara, tas izpelnīsies žēlastību. Ja Dievs pārmāca viņu, ja grēks izraisīja slimību, tad viņam būs piedots, un viņš celsies augšā no gultas. Mēs šo procedūru izmantojām ar dievbijīgu brāli, taču brālis nomira. Mums šeit nav apsolījums, ka cilvēks vienmēr izvesaļosies šajā dzīvē. Taču brālim ir piedoti grēki. Viņš ir izglābts. Viņš augšam celsies. Viņš vairs neslimos. Jēkaba vēstules 5. nodaļas 16. pantā ir rakstīts, izsūdziet cits citam savus grēkus un aizlūdziet cits par citu, ka topat dziedināti. Daudzspēj taisna cilvēka lūgšana
darbodamās savā spēkā. Izsūdziet cits citam. Nav rakstīts mācītājiem vai priesterim, bet cits citam. Izsūdzot grēkus publiski var arī nebūt labi, atkarīgi no grēka un apstākļiem. Cits citam, cits citam, cits citam. Visi kristieši ir priesteri, arī māsas. Izsūdzēsim savus grēkus cits citam, lūgsim Dievu cits par citu. Gadās, ka kristietis domā, ka grēka slēpšana ir viņa draugs. Nē, tas ir tavs ienaidnieks. Neapmāni sevi. Izsūdz grēkus tiem, pret kuriem esi grēkojis. Barklī komentārs norāda, tur, kur cilvēks ar savu slikto rīcību ir uzcēlis barjeru, viņam ir jākļūst taisnotam kā Dieva, tā arī savu līdzcilvēku priekšā. Lai kristietis izsūdz grēku viņam, pret kuru ir grēkojis, kurš varbūt arī izsūdzēs grēku, lai šie divi kristieši lūdz Dievu viens par otru. Jēkabs saka, ja grēks ir izraisījis slimību, tad sekos dziedināšana. Daudz spēja taisna cilvēka lūgšana darbodamās savā spēkā. Barklī komentārs norāda, jūdi teica, ka cilvēks ar lūgšanu uzceļ savam namam apkārt stiprāku sienu nekā no dzelzs. Daudz spēja taisna cilvēka lūgšana darbodamās savā spēkā. Taisnais nav bez grēka, taisnais ir kristietis, kas ir grēku nožēlojis, izsūdzējies. Šī piedota cilvēka lūgšanas ir spēcīgas, jo Dievs tās uzklausa. Jēkaba vēstules 5. nodaļā no 17. līdz 18. pantam ir rakstīts, Elija bija cilvēks līdzīgs mums, bet lūgdams lūdza, lai lietus nelītu, un nelija virs zemes 3 gadus un 6 mēnešus, un atkal viņš lūdza Dievu, un debesis deva lietu, un zeme nesa savu augli. Elija ir pierādījums, ka daudz spēja taisna cilvēka lūgšana darbodamās savā spēkā. Elija bija cilvēks līdzīgs mums. Kā mēs to zinām? Dievs tā saka. Elijam nebija pārcilvēcisko spēju. Tauta bija atkritusi no Dieva. Elija lūdza, lai nelītu lietus, un tā tas notika. Šī Dieva spēka Elijā pamatojums ir tas, ka Elija bija taisns un viņš lūdza Dievu. Tātad šis spēks ir arī tavā tvērienā. Elija bija pravietis, kas dzīvoja un kalpoja 9. gadsimtā pirms Kristus. Izraēls jau bija sadalīts 2 valstīs. Valsti, ko sastādīja ciltis ziemeļos, turpināja saukt par Izraēlu, bet valsti, ko sastādīja ciltis dienvidos, sauca par Jūdeju. Ziemeļnieki bezdievības dēļ tika aizvesti trimdā Asīrijas impērijā 8. gadsimtā pirms Kristus. Par to var lasīt 2. ķēniņu grāmatas 17. nodaļā. Es aicinu iepazīt šo nodaļu. Kā arī rakstu Tautas svētība draudzes mājaslapā. Un video Dievs svētī Latviju YouTube kanālā Mācītājs Viktors. Neticība, grēks, netaisnība ir drauds valsts drošībai. Sprediķu tēmas attiecās arī uz valsts drošību. Dievs svētī Latviju. 9. gadsimtā pirms Kristus Izrēlā bija ļauns ķēniņš un ļauna ķēniņiene Ahabs un Izabele. Pirmās ķēniņu grāmatas
16. nodaļā no 31. līdz 33. pantam ir rakstīts, un viņš paņēma sev par sievu Sidonas ķēniņa Etbāla meitu Izabeli, un viņš pats arī gāja un kalpoja Bālam un pielūdza viņu. Un viņš uzcēla altāri Bālam Bāla namā, ko tas uzcēla Samārijā. Ahabs lika darināt arī Ašēru un darīja tādas lietas, kas izaicināja to kungu Izraēla dievu, vēl vairāk nekā visi ķēniņi, kādi Izraēlā bija pirms viņa bijuši. 17. nodaļā no 1. līdz 6. pantam ir rakstīts, bet Elija no Gileādas Tizbes sacīja Ahabam, tik tiešām, ka tas kungs, Izraēla dievs, dzīvo, kā priekšā es stāvu, šajos nākamajos gados nebūs ne rasas, ne lietus, kā vienīgi pēc mana vārda pavēles. Un tā kunga vārds nāca pār viņu. Ej projām no šejienes un pagriezies pret austrumiem un paslēpies Kritas līcī, kas ir Jordānas austrumos. Un notiks tā, no upes tu dzersi, un es esmu pavēlējies kraukļiem tevi tur apgādāt ar maizi, un viņš aizgāja un rīkojās pēc tā kunga vārda, un apmetās Kritas piekrastē, Krita ieplūst no austrumiem Jordānā. Bet kraukļi bija tie, kas viņam pienesa maizi un gaļu no rīta un maizi un gaļu pievakarē, un no upes viņš dzēra. Kā priekšā es stāvu, Barklī komentārs norāda, bet rabīni aizvien svētos rakstus studēja zem mikroskopa. Mēs pirmās ķēniņu grāmatas 17. nodaļas 1. pantā lasām, tik tiešām, ka tas kungs, Izraēla dievs, dzīvo, kā priekšā es stāvu, šajos nākamajos gados nebūs ne rasas, ne lietus, kā vienīgi pēc mana vārda pavēles. Nu, bet jūdi vienmēr ir uzskatījuši, ka viņi lūdz stāvot Dieva priekšā, un tādēļ pēc rabīnu domām tas bija norādījums uz to, ka sausums bija Elijas lūgšanu rezultāts. Kad upe izsīka, kungs lika Elijam doties uz Sareptu, Sidonā, un apmesties pie kādas atraitnes. Viņai bija dēls, abi divi sausuma dēļ tuvojās nāvei. Taču kungs uzturēja pie dzīvības visus trīs, brīnumaini, atjaunojot miltus un eļļu viņiem. Dēls tomēr nomira, taču kungs, atbildot uz Elijas lūgšanu, augšām cēla dēlu. 18. nodaļā 1. un 2. pantā ir rakstīts, un pēc kāda ilgāka laika tā kunga vārds atkal nāca pār Eliju 3. gadā, sacīdams, ej, parādies Ahabam, un es gribu likt lietum līt pār zemi. Un Elija aizgāja parādīties Ahabam, bet bats bija bargs Samārijā. No 17. līdz 19. pantam ir rakstīts, un kad Ahabs ieraudzīja Eliju, viņš tam sacīja, vai tu esi tas, kas Izraēlu ieved nelaimē? Bet tas atbildēja, es gan neievedu Izraēlu nelaimē, bet tas esi tu pats un tava tēva nams, jo jūs esat atmetuši tā kunga baušļus un jūs esat sekojuši Bāliem. Bet tagad liec sapulcināt man visu Izraēlu Karmela kalnā un tos 450 Bāla priesterus, kas ēd pie Izabeles galda.
20. un 21. pantā ir rakstīts, un Ahabs deva ziņu visiem Izraēla bērniem un sapulcināja arī praviešus Karmela kalnā. Tad Ēlija pienāca visai tautai klāt un sacīja, cik ilgi jūs klibosit uz abām pusēm, ja tas kungs ir Dievs, tad sekojiet viņam, bet ja Bāls ir Dievs, tad sekojiet tam. Bet tauta viņam neatbildēja ne vārda. No 22. līdz 24. pantam ir rakstīts, un Elija sacīja tautai, es esmu vienīgais tā kunga pravietis atlicies, bet Bāla praviešu ir 450 vīru, lai mums tagad nodod 2 vēršus, un viņi lai izvēlas sev vienu vērsi, lai sacērt to gabalos un lai sakārto to uz malkas, bet uguni lai nepieliek. Tad es arī sagatavošu otru vērsi, es to uzlikšu uz malkas, bet uguni es nepielikšu. Pēc tam piesauciet jūs savā Dieva vārdu, un arī es piesaukšu tā kunga vārdu, un tad, lai notiek tā, kura Dievs atbildēs ar uguni, tas lai ir Dievs. Un tauta teica, tā ir labi. 25. un 26. pantā ir rakstīts, tad Elija sacīja Bāla priesteriem, izraugieties vienu vērsi un rīkojieties pirmie, jo jūsu ir daudz, un piesauciet sava Dieva vārdu, bet uguni nepielieciet. Tad viņi paņēma vērsi, kuru viņš viņiem bija devis, un tie to sagatavoja, un viņi piesauca Bāla vārdu no rīta līdz dienvidum, sacīdami, ak, Bāl, atbildi mūs! Bet tur nebija nevienas balss, nedz arī kāda, kas atbild, un tie kliboja apkārt altārim, kas bija uzcelts. No 27. līdz 29. pantam ir rakstīts, un ap dienas vidu Elija tos apsmēja un sacīja, sauciet stiprā balsī, jo viņš taču ir Dievs, varbūt viņš iegrimis domās vai aizņemts darīšanās, vai atrodas ceļā, varbūt viņš guļ, un viņam būtu jāpamostas. Un tie sauca stiprā balsī un ievainoja sevi pēc sava ieraduma ar nažiem un īleniem. Tiekāms tiem asinis tecēja, bet kad pusdienas laiks bija pagājis, tad tie pravietoja līdz pat dāvinājuma upura stundai, taču tur nebija nedz balss, nedz atbildes, nedz uzklausīšanās. No 30. līdz 32. pantam ir rakstīts, tad Elija sacīja visai tautai, pienāciet klāt pie manis, un visa tauta pienāca klāt, un viņš izlaboja altāri, kas bija salauzts. Un Elija paņēma 12 akmeņus pēc Jēkaba bērnu cilšu skaita, kurām kādreiz tā kunga vārds bija noteicis, Izraēls, lai tavs vārds, un viņš tā kunga vārdā uzcēla no akmeņiem altāri un izraka visapkārt altārim grāvi, kas aptvēra ar 2 mēriem labības apsējamu laukumu. No 33. panta līdz 35. pantam ir rakstīts, tad viņš sakārtoja malku, sadalīja vērsi un uzlika to uz malkas, un viņš sacīja, piepildiet 4 traukus ar ūdeni un slakiet to pāri dedzināmam upurim un arī pāri malkai, un viņš sacīja, vēl otru reizi dariet tā, un tie darīja tā vēl otru reizi, un viņš sacīja, atkārtojiet to 3. reizi, un tie darīja tā 3. reizi, un ūdens tecēja altārim visapkārt, un arī grāvis piepildījās ar ūdeni. No 36. līdz 38. pantam ir rakstīts, un tanī brīdī, kad dāvinājuma upuri mēdz nest, pravietis Elija piegāja un sacīja, kungs, Ābrahāma,
Īzāka un Izraēla Dievs, šodien dari sevi zināmu, ka tu esi Dievs Izraēlā un ka es esmu tavs kalps un ka es pēc tava vārda visu šo esmu darījis. Atbildi man, kungs, atbildi man, lai šī tauta zina, ka tu, kungs, esi Dievs un ka tu pats viņu sirdīm esi licis atgriezties. Tad tā kunga uguns nokrita un tā aprija gan dedzināmo upuri, gan malku, gan akmeņus, gan pelnus, gan ūdeni tā uzsūca, kas bija grāvī. 39. un 40. pantā ir rakstīts, un visa tauta to redzēja, un tie krita uz sava vaiga un sacīja, tas kungs ir Dievs, tas kungs ir Dievs. Bet Elija sacīja, satveriet Bāla praviešus, lai neviens pats no to pulka neizbēg. Un tie tos sagrāba ciet, un Elija viņus noveda Kisona upes līcī, un viņš tos tur nokāva. No 41. līdz 43. pantam ir rakstīts, bet Elija sacīja Ahabam, ej, ēd un dzer, jo lielas lietusgāzes švīkoņa ir dzirdama. Un Ahabs devās kalnup, lai ēstu un dzertu, bet Elija devās uz Karmela virsotni. Viņš noliecās līdz pat zemei un lika savu vaigu starp saviem ceļiem un sacīja savam puisim, ej, lūdzu, un skaties uz jūras pusi. Un tas nogāja kalnup un raudzījās un sacīja, tur nav nekā. Bet viņš sacīja, griezies turp atpakaļ 7 reizes. Elija devās uz Karmela virsotni, viņš noliecās līdz pat zemei un lika savu vaigu starp saviem ceļiem. Bartlī komentārs norāda, arī te rabīni saskatīja liecību par kvēlu lūgšanu un no tā visa secināja, ka tieši Elijas lūgšana izsauca sausumu, kā arī darīja tam galu. 44. un 45. pantā ir rakstīts, un notika, ka 7. reizē tas sacīja, tur ir mākonītis, tik niecīgs kā cilvēka dēlna, tas paceļas no jūras puses, un viņš sacīja tam, ej paziņo Ahabam, liec aizjūgt un dodies lejup, ka lietus tevi nepārsteidz. Un notika tanī laikā debesis aptumšojās ar mākoņiem un sacēlās vētra un sāka lietus gāzt, bet Ahabs sēdās ratos un brauca uz Jezreēlu. Dievs bija jau teicis 1. Ķēniņu grāmatas 18. nodaļas 1. pantā, es gribu likt lietum līt pār zemi. Taču šis Dieva prāts notika virs zemes pēc Elijas lūgšanas, nevis pirms. Veicini Dieva prāta notikšanu virs zemes tavā pasaulē caur lūgšanām. Daudz spēj taisna cilvēka lūgšana darbodamās savā spēkā. Vai tu ņemsi Eliju par piemēru? Kāda ir tava izvēle? Kāds ir tavs noskaņojums? Es aicinu jebkuru, kas nav vēl kļuvis par kristieti, to izdarīt Bībeles noteiktajā veidā, tā saņemot grēku piedošanu un svēto garu. Skaties lūdzu rakstu Patiesība par jūsu pestīšanu draudzes mājaslapā vai video Evaņģēlijs Labā vēsts YouTube kanālā Mācītājs Viktors. Lai Dievs tevi pasargā, lai Dievs tevi bagātīgi svētī.